ben, darje drogi, šodien pastāstīšu par šo mazo kūkas gabaliņu. Pastāstu bišķi. Šīs. Viņu pasmi, basu. Tam sausi? Yes. Pasaki to, saviem vārdiem. Tas gabaliņš bija pa sals. Tavuprāt, es pavījos uz pēdējo vērtējumu. Šis salsuma faktors. Holy shit. Kas salsuma faktors? Pilnīgi trouble? Yes. Labi, tagad pastāstam par estētisko baudījumu kūkai. Estētisko kā viņi izskatījās? Vai viņi izskatījās apetītlīgi, vai tu gribi vēl vienu gabaliņu tagad? Kamēr man ir šis ūdens? Jūģins? Pastāst par garšas niansē. Paņem, es tomēr tie apņem vēlēs gabaliņš. Garšas niansas, here we go! Fokusējies šoreiz uz kūkas saldumu. Nosaka, vai tas ir pārāk sals vai pārāk nepietiekams sals. Tātad par kūkas sals un... Jā, tik sal. Bet ar šo maģisko ūdeni. Kas ir? Pretty zaļš, zaļā krāsa. Ūdens vai tā iepakojums? Whatever. Tu veido tomātu. Ar ūdeni šī kūka garšā daudz labāk nekā tu ēdi no sākuma. Ļoti salds. Ļoti salds krēms. Kādas? Biskvīts ir kind of nice, bet tas krēms ir holy shit salds. Kas spēj mums šī pa kūku? Tā ir karameļa medus kūka. Like, viņa ir mīksta, cieta, viņa ir spongy. Viņa ir super, super mīksta. Vai viņa kūst tev uz mēles, vai viņa vienkārši prosta saģip to rīklēs? Paši šo. Paši šo. Es tev vākuļot kūkā. Es saku. Oh, Jesus. Jesus Christ. He's so kind. Oh my god, jā, uzsit tā, tā pa bubu. Jā, it's fine, it's fine. Ja viņš atkal būtēs, tad viss ir fine. Taldot pa galvu. Honestly, es nezinu, ka bēs to kūt. So far abuse, norāt uz to, ka viņi ir potentially dangerous. Deadlier in large consumptions. Oh my god. Tekstūrē. Fucking īrisi. Wow! Yes. Tas ir riktīgi kājonde. Jūs prūst rīklēs skalas. Tagad izmantojot Dānijas skolu izglītības sistēmas vērtēšanas skalu, kas ir no minus 3 uz 0, no 0 līdz 3, no 3 līdz 5, no 5 līdz 7, no 7 līdz 10, no 7 līdz 12. Cik tu dosi šai kūkai? Tas nebūtu neviens no nosauktiem cipariem. Minus 2, minus 1, 1, 2, 4, 6, 8, 9 vai 11. Es domāju, ka viņai atpaļ 4. Nē! Upsi! Tas ir kā tas šķiet spēgi. Zaļās dzēriens ar lietu. Ok, bet tagad... Pabeig, stop, stop! Pagaidā! Vēl tā! Vispirms, sasapini savu muti, iedzer višņu ūdentiņu, sagatavos tā tā. Višņu ūdens. Jā, ļoti labi. Jā. Tagad mazs gabaliņš, no, basically gabaliņš. Go. Nē, viss gabaliņš. You have failed. Tagad... Pat neļauj tevi garšai pārādījies savu mutē, tu jādzer visu ūdeni, jo tu esi visies. Damage sure inevitable. Oh god. Kā tu jūties? Alright, I think I'm ready. Paga.